Re, viss ēters ir te! Ārkārtējo situāciju Baltkrievijas pierobežā visticamāk pagarinās, un tas neraugoties uz Tieslietu ministrijas iebildumiem pret šādu juridisko stāvokli. Ministrija iepriekš uzsvēra pierobežā notiekošajam nepieciešams pastāvīgs regulējums. Tas gan pagaidām nav izstrādāts. Tieši tādēļ visu trīs valdošās koalīcijas partiju pārstāvi šodien apliecināja, ka ārkārtējās situācijas pagarinājumi vismaz pagaidām vēl atbalsta. Baltkrievija arvien turpina izdarīt aktīvu spiedienu uz Latvijas robežu, cenšoties pāri tai nelegāli virzīt trešo valstu pilsoņus, šodien pēc koalīcijas sanāksmes sacīja premjerministrs Krišjānis Kariņš. Galvenais ir, ka mēs turpinām dot visu juridisko bāzi un pamatojumu mūsu dažādiem dienestiem turpināt savu labo darbu, aizsargājot Latvijas un Eiropas Savienības ārējo robežu. Pat labāk noteiktā ārkārtējā situācija ir spēkā vēl līdz 10. februārim. Mēģinājumi nelegāli šķērsot robežu pērnā gada pirmajā pusē bija salīdzinoši maz, tomēr situācija mainījās augustā. Piemēram, decembrī vien no nelikumīgas robežas šķērsošanas atturētas 1053 personas.